Parunāsim par galvasāpēm. Statistiski 36% Latvijas cilvēku pāris reizes mēnesī mokās ar galvasāpēm. Vairumā gadījumu galvasāpes ir simptoms citām slimībām. Ja jums galvasāp biežāk kā 2 reizes nedēļā, tad ir jādodas pie ārsta. Vēl viens no galvasāpju iemesliem var būt skābekļa trūkums organisma šūnās, kā rezultātā iet bojā neironi un sāp galva. Tāpat galvasāpju cēlonis var būt arī nosprostoti asinsvadi, kas piegādā skābekli, vai stress. Viens no populārākajiem galvasāpju iemesliem ir organisma intoksikācija. Kā rezultātā organisms saskāpst, asinis paliek biezas un kunkuļos un nevar izkļūt cauri mazajiem kapilāriem, kas apasiņo smadzenes. Lai asinis plūstu brīvi un būtu laba asinsrite, ir jāsārmina organisms. Ko vēl mēs varam darīt? Jādzer pietiekoši daudz kvalitatīva ūdens, jo nekvalitatīvs ūdens neuzsūcas šūnās. Tāpat arī mēs varam attīrīt orgānu sistēmu un pabarot šūnas. Veselību!